Re! Viss ēters ir te! 1. jūnija 10 no rīta. Pēc 10 gadu pārtraukuma Latvijas okupācijas muzeja restaurētā ēka un jaunā pastāvīgā ekspozīcija ver durvis apmeklētājiem. Pašas pirmās apmeklētājas izrādās ir divas dāmas no Amerikas Savienotajām valstīm. Mēs tiešām vēlamies noskaidrot, kāda bija padomju okupācija. Mums ļoti patīk Latvija, tādēļ gribam uzzināt par to vairāk. Jaunatklātā pastāvīgā ekspozīcija aptver laika posmu no padomju okupācijas 1940. Gadā līdz valsts neatkarības atjaunošanai 91. Sarkanā armija, čekas represijas, deportācija, sarkanie strēlnieki, latviešu leģions, pretošanās kustība, dzīve trimdā un padomju Latvijā. Ekspozīcija ir izvietota saudabīgā labirintā, simbolizējot sarežģītos Latvijas vēstures līkločus. Laika posmā, kamēr mēs gatavojām ekspozīciju, klāt nākuši ir video liecības, klāt nākuši ir muzeja priekšmeti, krājumu, papildinājums. Līdz ar to mēs visu laiku esam auguši saturā un iespējās cilvēkiem stāstīt mūsu stāstu. Un, protams, arī noteiksim jaunās metodēs un varbūt veidos, kā katru cilvēku sasniegt. Pie tā, kā katru cilvēku sasniegt, vairāk nekā 2 gadus ir strādājis dizaina birojas H2E. Vēstures labirints ar 106 oriģinālām vitrīnām ir izvietots vairāk nekā 800 kvadrātmetru telpā. Taču ar to ir par maz. Būtiski ir, kā šajos eksponātos iedzīvināt cilvēcīgās un laikmeta noskaņas. Šeit jūs redzat materiālus, dedzinātos koka dēļus, krāsotos dēļus, šo te nežēlīgo režģi. Skaņas ekspozīcijā viss cauri skaņa, šeit nav klusums, un tas ir arī veids, kā mēs redzam šo emocionālo līdzpārdzīvojumu un interakciju. Vairākas tēmas pavada gaismas efekti, piemēram, stāstā par gulagu, tā ir zila, bet komunisma tuneli iekļauj sarkana mīgla. Padomāts ir arī par mazajiem apmeklētājiem, jo katrā sadaļā ir interaktīvs stends ar rotaļu lācīti Miku. Man liekas, visi apmeklētāji ārvalstu Latvijas bērni tai skaitā šeit gūst to smago vēstures stāstu. Pārliecinoši, nepastarpināti, jēgpilni. Es sajūsmēs. Es gan visu vēl neesmu izpētījis un tā izgājis cauri visam. Es tā ātri ieskriešu šodien, par cik man cits problēmas. Tad ātri paskatīšos, iedvesmošos un tad vedīšu savus mazbērnus. Mums ļoti patīk. Ir redzams, ka mums, Polija un Latvija, ir līdzīga vēsture. Un vēl jāsaka, ka šī vēsture mēdz atkārtoties. Noslēgumā šī interaktivitāte ir karognešana. Izejot caur šo tumsas labirintu, mēs nonākam šodienā. Bet šodien joprojām ietekmē pagātne. Viņi ir tepat apakšā, tepatās mums viss tas virmo. Tu vari būt šis karognesējs, būt kā staltē karoga mastī, kas iznes šo karogu. Pieņemot atbildīgus lēmumus. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.